Piektdien gaidāms pašvaldības nolīgta būvinženiera atziņums par abu Valdemāra ielas saplaisājušo namu tehnisko stāvokli. Tad būs zināms, kādi darbi jāveic, lai stiprinātu pamatus un novērstu turpmāko plaisāšanu. Būvuzraugi uzsver, ka šī ir mācības stunda visiem. Proti, namu tehniskais stāvoklis ir īpašnieku atbildība, un tagad namos varēs atgriezties tikai pēc remonta. Tematam seko Aija Kīnce. Lai namus atslogotu, noņemtas trolejbusu vadu atsaites. Sabiedriskais transports kosē pa drošāko ielas pusi. Pašvaldības nolīgtais un apmaksātais būvinženieris piektdien pateiks, kādas ir galvenās darbības, lai novērstu ēku sēšanos. Pret Valdemāra ielu 119 arī tur ir laba situācija, tur ir veikta šī tehniskā izpēte. Tur arī ir sagatavots pamatu pastiprināšanas projekts, un mēs esam gatavi viņu izskatīt, cik vien ātri iespējams būvvaldē. Attiecībā uz 117. ēku mēs vakar runājam ar iedzīvotāju biedrības pārstāvjiem, ka viņiem arī šī detalizētā tehniskā izpēte, lai varētu konkrētus pasākumus paredzēt šīs mājas glābšanai, ir nepieciešama, viņi to saprot. Abi nami var pretendēt uz pašvaldības līdzfinansējumu un to darīs. Līdz 5. maijam vēl ir iespējas pieteikties. Tā ir divgadīgā programma, līdz pat 30 tūkstošiem uz vienu dzīvoju māju pilsēta ir gatava sniegt atbalstu tieši bīstamības novēršanai. Tad šīs konkrētās dzīvojamās mājas mūs ir informējuši, ka viņi plāno startēt uz šo atbalstu. Šis ielas posms ir atvērts tikai sabiedriskajam transportam, bet autovadītājus aicina izvēlēties citu braukšanas maršrutu. Ja mums mēģina zinot par to ielu, kur informācija ir plaši izziņota visur, mēs aicinājam arī medijas izziņot par to ar visiem aizliegumiem barjeram, ar informāciju, kas ir plaši izziņota, cilvēki pagūst iesprausties starp diviem trolejbusiem un mēģina tikai izsprukt cauri pa to reversa kustību. Nu, man nav vairāk argumentu. Acim redzot, tie paši sodi, proti soda punkti, nu, nedarbojas šajā situācijā. Es pat nezinu, te jau mēs varam sākt jokot, tā kā atsevišķās citās valstīs, laikam neesam vēl izauguši, ka par vienīgo reālu ceļazīmi, kuru respektē vadītāji, ir atzīstams betona bluķis uz ceļa. Šiesot mācības stunda pilnīgi visiem dzīvokļu vai māju īpašniekiem. Proti, rūpes par īpašumu ir un paliek īpašnieka atbildība. Un brīdis, kad iejaucas pašvaldība, jau ir krīzes situācija. Aija Kīnce, Mikola Bastanžijevs, Latvijas televīzija.